Huligāni. Par huligāniem dabas aizsardzības pārvaldes speciālists Dainis Tučs devē tos, kas ik pavasari dedzina kūlu. Te jau visa Lubānas ezera un Īdeņas dīķu dambja garumā vairāku hektāru platībā izdegusi zāle un vietām pat niedres. Kādas ir tos sekas, ja tāda dedzinošana notiek taišņo dīķu ezeru krastos? Jā, nu mēs atrodamies dabas līgumā Lubāna Mitrājs, daudz mežazūles, ja, kas nu, ligzdoja tīši šitais dīķos un arī tagad jau viņam ligzdas jau ir, un arī šī te pīkrastas jūsla, kas ir vairāk dumpjiem, kurī būvē ligzdas pīkrastas jūslā, tad, nu, tas arī spaidoja. Lubāna Mitrājā jeb kāda veida dedzināšana ir aizliegta. Atsevišķos gadījumos ar dapa atļauju var to darīt kontrolēti, lai atjaunotu biotopus. Taču niedru dedzināšanai efekta nav nekāda, jau vasarā tās būs tikpat lielas kā pirms tam. Tā kā vēl ir agras pavasaris, uguns nelēmē necieta vardes, bet mazi kukainīši augi un koki gan. Un šeit prīda, jau mēs redzam iepriekšējo gadu dadzinojumu pādas, un šogad arī visas tumbras ir apdecis. Redzam prīdeiti, jā, kas ir uzaugusi, jā, ir apdagusi un jau ir aizgosa būjā, ja vairs naugs. Valsts ugundzēsības un glābšanas dienas šopavasar dzēsis arī 900 kvadrātmetrus plašu ugunsgrēku nagļu dīķu apkārtnē. Lai arī tūmā ūdens, ugundzēsēju darbs ir ļoti sarežģīts un bīstams. Piebraucami ceļi, nevienmēr mēs varam piebraukt un nokļūt pie degošas vietas, lai atri nodzestu, likvidētu šo notikumu. Niedras augstums var sasniegt no 2 līdz 3 metriem, ja, un īpaši, kad mēs dzēšam, kad vējš uzpuš, tas liesmas var sasniegt aptuveni 3 stāvu ekas augstumu. Viņa švaki, ir tažā visu sadadzināja. Vienkoši cilvēki vajag rūkas dalīgt, bet tos rūku, kā ir, tehnikas mūs. Dabas aizsardzības pārvaldē pieļauj, iespējams kūla dedzināta, lai atbrīvotos no kārkliem un ātrāk varētu laist ganībās govis. Teritorijā ir nomnieks lauksaimnieks, taču viņa vai kāda cita vainu grūti pierādīt. Dab šobrīd nav iespēju uzraudzīt liegumu diennakts režīmā. Par šo gadījumu ierosināt administratīvā lietvedība. Jām būtu pat izdevīgāk algot tehniku rudenī. Es varu atļaut šito un nosmalcinot par to sūda naudu. Sots par kūlas dedzināšanu var sasniegt 700 eiro. Par ugunsdrošības prasību neievērošanu fiziskām personām lielākais soda apmērs ir 280, juridiskām 1400 eiro. Vugda atgādina, ka tīšai un ļaunprātīgai dedzināšanai ir smagas sekas. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.